Re, viss ēters ir te! Vai sāk zust galvenais arguments uzvaras parkā esošā pieminekļa nenojaukšanai? Līdz šim mēģinājums pieminekli nojaukt apturēja līgums, kas ir noslēgts ar Krieviju. Saeimas ārlietu komisija nobalsojusi par ieceri apturēt šīs vienošanās pantu, kas regulē memoriālo būvju un masu apbedījumu vietu uzturēšanu. Galīgais lēmums vēl būs jāpieņem Saeimai un plašāk Iļas Kozina sižetā. 1994. Gadā noslēgtā vienošanās par Latvijas Republikas teritorijā dzīvojošo Krievijas Federācijas militāro pensionāru un viņu ģimenes locekļu sociālo aizsardzību paredz pusēm pienākumu rūpēties un uzturēt memoriālās būves un apbedījuma vietas. Tas atrunāts vienošanās 13. Pantā. Uz šodienas sēdi ārlietu ministrija bija sagatavojusi plašu argumentāciju, kāpēc Latvijas valstī vairs nav pienākumu uzturēt piemineklu uzvaras parkā. Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica atzīmē, ka toreiz, kad tika noslēgta vienošanās, Latvija vērtēja pieminekli Pārdaugavā kā vietu, kurā Latvijas iedzīvotāji varētu pieminēt otrā pasaules karā kritušos un kara beigas. Taču ar laiku šī nozīme ir mainījusies. Krievijas bruņoto spēku veiktās noziedzīgās darbības Ukrainā un Krievijas propagandas retorika, kas attaisno šādu rīcību, ir diskreditējusi pieminekļa Pārdaugavā simbolismu kā padomi armijas uzvaru par fašismu un karā kritušo piemiņas vietu. Un šobrīd tas ir kļuvis par vietu, kas ir asociē un simbolizē agresoru valsts. Tad seši par, pret, atturs nav, viens nebalso. Lēmums atbalstīts par 94. Gada līguma 13. Panta darbības apturēšana. Ārlietu ministrijas ieskatā Latvijas teritorijā nav pieņemami objekti, kas asociējas ar Krievijas agresiju. Līdz ar to juridiskie šķēršļi šādu objektu pārvietošanai vai demontāžai ir gandrīz noņemti. Jebkādi juridiski tiesiskie šķēršļi ir noņemti, un mēs savā ziņā pat varētu arī skatīties jau arī plašāk, lai nav kaut kādas interpretācijas, kas varbūt nav tikai Pārdaugavas stabs, tie ir 300 vairāk, visi kaut kādi, kas ir padomju varas pieminekļu objekti uzstādīti, ka nevajag baidīties, ka kāds atkal pacels, ka tās starptautiskās saistības mums liedz rīkoties. Nē. Līdz nākamajai ārlietu komisijas sēdē tiks sagatavots likumprojekts par līguma 13. Panta apturēšanu. Pēc tam deputāta lems par tā virzīšanu Saeimā. Kols pieļāva, ka šis likumprojekts Saeimā varētu tikt izskatīts steidzamības kārtā, proti divos lasījumos. Tāpat ārlietu komisija rakstīs vēstuli ministru kabinetam, kurā aicinās valdību apturēt vai denoncēt vairākus citus starptautiskos līgumus, kas noslēgti ar Krieviju. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.